Re, viss ēters ir te! Rīt notiks Rīgas domas ārkārtas sēde, kurā deputātiem būs jālemj par neusticības izteikšanu Rīgas mēram Dainim Turlejam. Viņš šodien vēlreiz ieteica visām domē pārstāvētajām partijām sēsties pie sarungalda un turpināt darbu. Vienlaikus Turlejs paziņoja, ka ir pieņemts lēmums par daudz kritizētā nodibinājuma Rīga LV likvidāciju un par to Māris Klūga. Rīgas mērs Dainis Turlais dienu pirms izšķirošā balsojuma par viņa gāšanu no amata vēlreiz piedāvājis visiem deputātiem domas lēmumus turpmāk pieņemt kopīgi, neveidojot jaunu koalīciju. Mērs arī paziņoja, ka pieņems lēmums par nodibinājuma Rīga.lv likvidāciju, ko iepriekš vairāk kārt rosinājušas darīt opozīcijas partijas. Turlais uzsvēra, ka vēlas novērst ārkārtas vēlēšanas, kas pēc šķelšanās Saskaņas frakcijā daudz opozīcijas deputāti ieskatā ir vienīgā izeja no politiskās krīzes galvaspilsētā. Atbilde acīm redzot būs ar rīcību rīt domas sēdē, bet tā jau ir tā atbildība, kas jāuzņemās ir katrai frakcijai un katram politiķim. No savas puses es daru visu to, lai dome turpinātu darbu un varētu pildīt savus pienākumus. Lai mēru atlaistu, par to jānobalso 31 domas deputātam. Tā kā opozīcija ir tikai 27 balsis, Turlā palikšana amatā ir atkarīga no tā, kā balsos 4 no Saskaņas izslēgtie deputāti, kas kopā izveidojuši neatkarīgo deputātu frakciju domē. Tās vadītājs Valērijs Petrovs norāda, ka lēmumu, kā balsot, pieņemšot 1 stundu pirms izšķirošās sēdes sākumu. Vēl šodien Turlē kungs vispār piedāvāja jauno sadarbības modeli, kura viņš pat redz, ka ja Saskaņa nevar mainīties, tad varbūt ir iespēja sadarboties bez Saskaņas, bet tas vajadzīga piekrišana no visām frakcijām. Nu, atkal jaunie nosacījumi. Turlais gan noliec, ka piedāvājis kādu frakciju no lēmuma pieņemšanas izslēgt. Ja domnieki Turlu atlaidīs un 2 mēnešus nespēs ievēlēt jaunu priekšsēdētāju, Saima varēs Rīgas domi atlaist. Māris Klūgainis, Kupčs, Latvijas televīzija.